Realizējot lielākus un mazākus līdera programmas projektus, tiek labiekārtota mazo novadu un pagastu darba, sociālā, kultūras un atpūtas dzīve. Arī Riebiņa novadā iepriekšējos gados īstenotas sapņu un idejas, kas ikdienā vietējiem iedzīvotājiem kalpo gan kā brīvā laika pavadīšanas veids, gan sociālais atbalsts, gan garīgās un fiziskās izaugsmes garants. Riebiņa novads ir kultūra vēsturiski bagāta vieta. Šeit savas dzīves gaitas aizsācis visā pasaulē pazīstams filozofs, dišu domātājs un dzejnieks Roberts Mūks. Roberts Mūks piedzima 1923. Gadā Galēnu pagastā. Lai gan dzīves līkloči veduši filozofu dažādās pasaules malās, mūža norietā Roberts Mūks atgriezies Latvijā un Galēnu kapos arī ticis apbedīts. Pēc viņa nāves atraitna Elza, aicinot Galēnos iekārtot vīra piemiņas muzeju, vietējiem kultūras darbiniekiem uzdāvināja bagātīgu dzejnieku mantojumu. Visu Roberta Mūka darba kabinetu ar visu aprīkojumu, ar viņa rokrakstiem, ar viņa grāmatām un biblioteku un mēbelēm. Tādu atpūtas telpu mums ir iekārtot ekspozīcija, kur savukārt ir viņa divāni, tur atpūtas krēsli, kaklasaitis, kā mēs te redzam arī šajā telpā, un daudz piemiņas lietu, mākslas priekšmetu, ārkārtīgi lielu bagātību. Memoriālais muzejs tika labiekārtots un paplašināts vairāku gadu garumā. Sākotnēji ierīkota dzejnieka piemiņas istaba. Ar laiku radās nepieciešamība paplašināt telpas, lai muzeja darbiniekiem būtu iespēja veikt pedagoģisko darbu, rīkot izglītojošus pasākumus, seminārus, lekcijas un ekskursijas. Realizējot divus projektus, tika labiekārtots un paplašināts Galēnu kultūrvēstures muzejs. Blakus tur izņemam starp sienu, savienojot divas telpas, iegūstam lūkšo vienu telpu izstādē un sarīkojumiem. Un pie tam šī mājiņa bija diezgan tā nolietojusies, tāpēc visas sienas un griesti tika izšūta ar ģipsi. Pilnīgi tika atjaunot apkure, sākot ar visām caurulēm no pagraba un līdz pat otram stāvam. Un pilnīgi nomainīti jauni logi, sanitārais mezgls, laminētas grīdas, tad arī sienas pēc tam tika špaktalētas un līmētas tapetes un krāsotas un griesti, ventilācijas sistēma, elektroinstalācija, pilnīgi visi darbiņi tikai, tā teikt, viss no jauna atjaunots. Atjaunotās telpas muzeja pasākuma laikā ļauj uzņemt visus interesentus. Savukārt to estētiskais izskats priecē gan muzeja darbiniekus, gan to ciemiņus. Pareizi jau saka, tikai trakie spēj pasauli veidot. Un pateicoties tavām idejām, ar kurām tā aizrāja ne tikai galēniešus, bet pakieri līdzās pārliecināja deputātus, pašvaldību un visu novadu, mēs šodien atrodamies šeit skaistā muzeja telpās. Novēlam daudz enerģijas, daudz stipru veselību, daudz radošu ideju, kur es zinu, padomājot arī priekšnama sakārtošanā. Paldies tev par tādu. Paldies, tikai tas ir kopējs. Šī akmīns galvīlē, dzītra loimē, šī akmīns galvīlē, tik skaidrā valodā, tik skaidrā valodā, kā ildīts valodā. Tagad mēs patiešām esam bezgala priecīgi, mums tie ir ļoti silti, gaiši, mājīgi, skaisti, un mēs esam tiešām apmierināti, esam arī papildus iegūši telpas. Naudas lielas, vairāk kā 20 tūkstoši kopumā, no tiem 15 ir līdera. Riebiņa novadām tiek atbalstīti ne tikai kultūra vēsturiskā mantojuma saglabāšanas projekti. Spraiga kultūras dzīve šeit rit arī ikdienā. Pagastos aktīvi rosās dažādi pašdarbības kolektīvi, kas ar dziesmām un dejām priecē skatītājus gan vietējos, gan nacionālā mēroga pasākumos. Sīļu
Liepkalnu pagastā aktīvi darbojas vokālais ansamblis Zilais Lakatiņš un senioru deju kopa. Uzstājoties koncertos, liela nozīme ne tikai profesionālam priekšnesuma izpildījumam, bet arī mākslinieku vizuālajam tēlam. Taču finansiāla apsvērumu dēļ ansamblis un deju kopa nevarēja atļauties vienot stila tērpus. Projekts šādu iespēju deva. Pirmie braucieni un pirmā štāties mums viss par personīgo naudu bija. Bet nu, tomēr 10 gadu laikā arī vajadzēja kaut ko, nu, varbūt kaut ko arī pamainīt. Un krāšņāku vēl, un skaistāku, jo mums nu, daudz to visādu pasākumu uzstāšanos. Atšķirības ir ļoti krasas, jo mēs dejojam, kas nu kurai bija, kāda nu kurai maiciņa bija. Un, bet nu tagad mēs esam beidzot sapūstas un vīnēdis. Manas dāmas izzīt ar lepnumu un man liekas, ka pat muguras izataisnējās, viņam ir ļoti skaisti tārpi. Un tas ir pilnīgi cits efekts arī skatuviski. Arī skatētojumi skatētīs ir daudz interesantāk, jo pusi nu to visu paņem tomēr izpaidot tārps. Lai Sīļu kalnu pašdarbības kolektīvi varētu pilnvērtīgi mēģināt un uzstāties, bet skatītāji izbaudīt priekšnesumus, tika labiekārtots arī pagasta kultūras nams. Iepriekšējais inventārs kultūras namā bija sava laika nokalpojis, tāpēc bija steidzami nepieciešami gan jauni krēsli, gan galdi, gan klavieres. Nu, mums ar krāsni bija ļoti biedīgs stūklis, mēs esam piedzīvojuši tādus kauna momentus, kad cilvēki sāstās un nokreit no to krāsli, jo ir salosts. Jo mums bija tādas pa pīci kūpā krāsli sabēdēti, nu, tad tur, bet viņam jau tad ir 30 gadi, tiem krāslim bija, un viņi bija piedzīvojuši visādus negadējumus. Gan ugunsgrāku, gan ūdens plūdus un visu ko, tā ka viņi bija nosalītojušies ļoti stipri. Un ieguvums jaunī krāsli mums ir milzīgs, ne tikai to, ka mēs varam ārti sēdēt, bet arī vizuālais izskats mums ir pilnīgi cits tagad kultūras namā. Un tad mums ir arī digitālos klavīris, kas mums ir tāds, ka par cik ir pulciņi ļoti daudz, mēs esam vienlaicīgi notiek miegnojumi, vairākiem kolektīviem. Mēs īnesam vajag mozajā zālē, īnesam lielā zālē, vajag mēs aiznesam uz kabinetiem tim un spēli uz mums, tā kā tur ir, un, protams, pilnīgi cita skaņa un cits instruments. Pateicoties projektu iespējām, pie jauniem un skaistiem tautu tērpiem tika arī Rušonas pagasta deju kolektīvs. Rušonas deju kolektīvs ir ilgadējs latviešu deju tradīciju uzturētājs pagastā. Tas darbojas jau 25 gadus. Teiksim, godīgi veco tērpu mums nemaz nebija. Nu, sanāca tā, ka mēs pirmos svārkus aizņēmāmies no tuvējā Glonas pagasta. Mums laipni vidusskola piedāvāja, vai mēs paprasījām. Un pirmo skati mēs nodejojam, var teikt, svešos tērpos. Un pamazītiņām sākām krāt gan tur puišiem vestes un bikses, kad bija uz svētkiem jābrauc, bet nu sava īsta tērpa un viena kopīga komplekta mums nebija. Un tad pateicoties šim projektam, esam tiešām jaunos skaistos tērpos, kur puiši ir pieskaņoti meitenēm, meitenes atkal puišiem. Mēs esam saules krāsā, viens dzeltens ar brūnu, tāds pamatīgais, latgaliskais, es teiktu.
Rušonas pagastā tika realizētas arī citas sabiedriski būtiskas iniciatīvas. Tostarp izveidots un labiekārtots sabiedriskais centrs pagasta iedzīvotājiem. Pirmais, ko mēs pa projektu piesaistījām, tie bija tautotērpi. Tad nākošais projektiņš bija sabiedriskā centra izveidošana. Tad tas bija grīda jauna ielikta, griesti jauni, tātad ugunsdrošības signalizācija, projektors, dators, spoguļu siena dejotājiem. Nu, tas bija otrs projektiņš. Un tā trešais projektiņš, tieši līdera, tas bija jumts. Jauns jumts, diezgan 400 kvadrātmetru platībā. Un garderoba, kuros vispār mums nebija tā kā no jauna izveidota. Sabiedriskas aktivitātes ir nozīmīgas ne tikai pieaugušajiem. Mūsdienās, kad vairums bērnu un jauniešu savu brīvo laiku izvēlas pavadīt virtuālā vidē, pastāv akūta nepieciešamība piesaistītos aktīvai atpūtai dabā. Nolūkā uzlabot jauniešu fizisko veselību un izvilināt tos ārpus ekrāna pasaules, Riebiņu novadā tika realizēts projekts jauniešiem – iegādāt velosipēdi, teltis, laivas un papildus inventārs. Tagad arī tie jaunieši, kam nav sava velosipēda, var doties garākos izbraucienos kopā ar draugiem, skolas biedriem un ģimeni. Ideja radās pamatoti, jo skolā 5 gadus notiek velokros sacensības uz riteņiem. Un tad, protams, pamatā iesaistīti skolēni un daudziem gribās, bet ritenis nav pieejams. Tāpēc tā ideja radās, lai būtu iespēja katram piedalīties skolā, iegādāties riteņus. Sacensības velokross rudenī mums notiek pavasarī CSDD pasākums. Tūlīt viņiem būs iespēja braukt ekskursijas. Man 7. Klase, mēs pagājušajā gadā braucām ar riteņiem visi sajūsmā, bet kuriem nebija, tas meklēja vai arī nedabūja. Šoreiz viņiem ir iespēja izbraukt, skatīties, redzēt kaut gan lauku cilvēki, bet no dabas mēs ar tām augstām tehnoloģijām esam atrauti. Šeit jūs redzat laivas, ja, kanoja, kuras arī ir pēc projekta. Laivām vēl ir klāt airi, glābšanas vestes un piekabe, ja, lai varētu pārvietot. Plus ir arī teltis un guļamais. Ir savākta entuziastu grupa un pirmo mēģinājumu mēs mēģināsim Rēzeknes upē. Vajag kaut ko darīt, ja, jo jānotur tā jaunatne vairāk. Ja. Kaut gan mums ir tā viss, kas ir. Sporta aktivitātes visādas, bet tas ir priekš mums kaut kas jauns. Savukārt pašiem mazākajiem Riebiņu novada iedzīvotājiem par līderu projekta līdzekļiem tika izveidots mūsdienīgs bērnu rotaļu laukums. Uzstādītās krāsainās rotaļu konstrukcijas nu ir pieejamas visiem Riebiņu bērniem. Ciematā ir daudz dzīvokļu nami, nu, protams, ir arī bērni un tamdēļ ir nepieciešams un gribējās sakārtot tādu lietu kā rotaļu laukumi, kas būtu pieejami gan lūk šīs te dzaudzīvokļu mājas iemītniekiem, gan jebkuram, kas dzīvo šajā ciematā. Un tamdēļ radās ideja un bija arī iespēja realizēt projektu par rotaļu laukumu izveidi, par tās teritorijas sakārtošanu. Un liels prieks, kad izdevās ne tikai rotaļu laukumu bērniem, bet nu, šī projekta ietvaros arī iegādāties un uzstādīt tādus ārā trenažierus, ko izmanto gan bērni, gan arī pieaugušie sievietes, var arī gados vecāki, kungi un kundzes. Latgales novads kopš seniem laikiem tiek tēlaini saukts par zilo ezeru zemi. Brīvdienas Latgales ūdens tilpņu tūmā steidz pavadīt ne tikai vietējie, bet arī visas Latvijas iedzīvotāji. Arī Riebiņu novads nav izņēmums. Viena no iemīļotākajām atpūtas vietām ir Bicānu ezers un tā apkārtne, kur labprāt pulcējas ģimenes ar bērniem. Pēdējo gadu laikā Bicānu ezera peldvieta Gelenovā ir mērtiecīgi pilnveidota. Vispirms tur tika ierīkota peldvieta, pēc tam tā tika papildināta ar pontonu tiltu un arī ar sanitāro konteineri. Pēc tam biedrībai radās doma dažādu semināru un apmācību organizēšanā, līdz ar ko tika uzrakstīts projekts informatīvo tehnoloģiju iegādē. Un par cik uz daudziem semināriem un apmācībām vecāki ņem arī līdzi bērnus, lai bērniem būtu, kur pavadīt brīvo laiku, tika izveidots bērnu rotaļu laukums. Un par cik Latgalē ļoti ir populārs kulinārais mantojums, tad biedrība nolēma
arī tur kaut kā iesaistīties un tā padoma par grila mājiņu. Šajā vidē apkārtnē ir ļoti laba aura un cilvēki, kas ir vienreiz šeit bijuši, noteikti atgriežas vēlreiz un iesaka arī saviem draugiem, radiem un paziņām. Apkārtējie iedzīvotāji un tūristi iecienījuši arī Zolvas ezera krastu. Vietu klusai patīkamai atpūtai pie dabas krūts. Nu, pirmsākumi ir meklējami to, ka mana sieva ir beigusi biznesa augstskola turisma novirzienu. Un man bija iespēja šo te zemes gabalu iegādāties. Un atnākot uz šeien, mēs konstatējām, ka šeit ir tīri laba vieta, lai uzsāktu pirmos soļus turisma biznesā. Protams, tas nav lielais turisms, tas ir tāds ģimeņu turisms. Šeit ir klusa vieta, te kaimiņi ir salīdzinoši tālu viens no otra. Par līderu naudiņu mums bija iespēja uzstādīt šo laipu un labiekārtot laukumu ap dzīvojamā mājiņu. Lai, teiksim, kaut kādos lietas periodos kājas nemirktu dubļos un tad ar dubļainām kājām atkal nākt iekšā. Riebiņos, gluži tāpat kā visā Latvijas teritorijā, iedzīvotāji ir piedzīvojuši arī finansiāli sarežģītus gadus. Laikā, kad mazinājās iedzīvotāju ienākumu un labklājības līmenis, novadā tika izveidots sociālo pakalpojumu centrs. Sociālo pakalpojumu centrā vietējiem iedzīvotājiem ir nodrošināti primārie higiēnas pakalpojumi. Te ik viens var izmantot dušu, mazgāt vēļu. Ir ierīkots arī lietoto apģērbu mājiņas un apģērbu labošanas punkts. Šeit ne tikai Riebiņu novada ciemata iedzīvotāji, bet arī brauc arī no visiem apkārtējiem pagastiņiem. Brauc cilvēki, tātad, kam nav ūdens mājās, kur var šeit nomazgāties, var atvest veļu izmazgāt. Šeit pat arī veļa tiek žāvēta, var arī atbraukt, apmainīt savus lietotos apģērbus, nodot tos apģērbus, kas nav nepieciešami uz doto brīdi, un paņemt varbūt sev vai ģimenes locekļiem nepieciešamāko apģērbu. Kā arī, ja ir nepieciešamība pielabot, iešūt rāvēju slēdzēju apģērbam, tad ir arī šāds pakalpojums, un tātad šeit uz vietas to arī var izdarīt. Ierīkotais sociālo pakalpojumu centrs tiek apmeklēts ik dienu. Atsevišķām mērķu grupām, trūcīgām personām, pensionāriem un citiem tā ir arī iespēja ietaupīt. Не каждый может себе позволить и машину стиральную, и все. И плюс пенсионерам как скидки. Дома ты больше потратишь еще и денег на эту стирку, и силы, и все. Очень много используют. Есть даже молодежь, которая вот куда-то к врачу надо, бывает, вот живут в домах, нет, как сказать, бойлера, баню топить не будешь, а к врачу надо. Они забегут вот к Вере, быстренько помоются и поехали. Особенно вот летом хорошо. Так, полоснулись. И после работы, вот многие, вот когда работали здесь, вот на работах, и тоже заходили помыться. Очень хорошо. Bieži es nāku, jā, mazgāju veļu pārsvarā, tāpēc, ka es dzīvoju laukos. Nu, vasarā tā kā vasarā, bet ziemā man ir nākur žāvēt, kad arī dzīvoju laukos. Nu, tā. Bet te man te patīk tas, ot, arī, piemēram, ir sociālais status, tad ir puses mazāk jāmaksā. Par spīti nereti finansiāli spiedīgiem apstākļiem un uzskatam, ka lauksaimnieciskā darbība Latvijā piedzīvo lejupslīdi, enerģiski un mētiecīgi zemkopji spēja attīstīt savu lauksaimniecību un gūt peļņu. Mūsdienās daudzas idejas realizēt tiem palīdz līderu programmas atbalsts. Zemnieku saimniecība Vilkači, kas nodarbojas ar bumbieru un aveņu audzēšanu, projektu ietvaros iegādājās zāles pļaušanas traktoru, jaudīgu trimmeri un zaru smalcinātāju. Nepieciešamība radās tajā brīdī, kad es sapratu, ka ar trimmeriem zāles pļaušana veselam hektāram, bumbieru un aveņu platību izpļaušana un kopšana ir diezgan problemātiska. Un līdz ar to traktoriņš, kuram ir vairāk kā metris 70 laikam platums, tad paņem divas reizes izpļauju gan bumbieru stādījumus, gan aveņu stādījumus, un līdz ar to tas atvieglo darbu.
Un tajās vietās, kurās jau nevar piekļūt tik tuvu klāt, tad es izmantoju trimmeri. Kāpēc zaru smalcinātājs bija? Jo rudens avenes ir specifisks produkts, kas rudenī ir jānogriež, un viņš ražo uz jaunajiem dzinumiem. Un tad vai nu tie zari, lai nevairotos slimības, ir jāsadedzina, vai nu vienkārši mēs viņus laižam caur zaru smalcinātāju, sasmalcinām un tādā veidā iegūst mazo šķeldu, ko var izmantot aveņu grēdu ierīkošanai, lai nezāle neaug, vai arī vienkārši skujeņiem bērt virsū nezāles neaugšanai. Un tādās viss notiek ātrāk un rezultāts ir pozitīvs. Īstenotie projekti dienā pulcē un iepriecina gan tos, kas aktīvi piedalījušies projektu rakstīšanā un cīnījušies par to realizēšanu, gan tos Riebiņu novada iedzīvotājus, kas nāk un izmanto iespējas, kas tiem tagad pieejamas. Taču šie sapņi netiktu īstenoti dzīvē, ja iedzīvotājiem nebūtu pieejamas līderu programmas iespējas, kā arī Preiļu rajona partnerības un Riebiņu novada domes atbalsts. Galvenais, ka atbalsta novads. Tur ir galvenais. Ja novads neatbalstīs, neko tu neuzrakstīsi. Ar transportu palīdzēja sagādāt mēbeles un ar līdzfinansējumu. Riebiņu novada doma ir atsaucīga un atbalsta gandrīz visus projektiņus. Lielās naudas tiek ieguldītas infrastruktūras attīstībā, bet tādi mazi projektiņi sakārto vietēju iedzīvotāju dzīvi. Es ieteiktu tā, ka varbūt aiziet ciemos uz Preiļu rajona partnerību, kur ir ļoti atsaucīgs kolektīvs. Un viņi vienmēr palīdzēs, dos padomu, jebkuru projektu rakstot, ja rodas kādi jautājumi, viņi vienmēr atbalsta un iedrošina. Vēl jo svarīgāka ir pašu biedrību un iedzīvotāju uzņēmība, uzdrošināšanās un mērķtiecība. Tieši cilvēki ir tie, kas sapņo par mājvietas labiekārtošanu un raksta projektus, kas veido savu dzimto vietu un paši meklē un atrod iespējas te dzīvot, strādāt un atpūsties. Perifērija iespējams ne uzreiz var iegūt tādus milzīgus apjomīgus līdzekļus apgūt un arī viņus varbūt arī realizēt. Tad es domāju, šis ir ļoti labs variants, kā iedzīvotāji motivēt arī sevi uz savu ideju, sacīsim, realizēšanu, nevis tikai gaidīt kaut kādus labumus vai pabalstus no pašvaldības vai kā savādāk, sacīsim, būt neapmierinātiem, bet pašiem nākt ar savu iniciatīvu un, nu, redz, šeit ir pierādījums tam, ka tas viss var realizēties. Nu, es savu dzīvi laikam nevaru iedomāties pilsētā, ka ir pierasts šeit strādāt un dzīvot. Un man liekas, ka laukos ir darbs un var atrast tās iespējas attīstīties un darīt. Un arī, nu, zinot, ka sākas jaunais plānošanas periods, tad man vēl ir plāni saistībā ar bitēm un bišu saimniecības palielināšanu, jo arī pati ņemos ar bitēm. Un tad, ja būs tāda iespēja, tad arī izmantošu šīs te iespējas un arī biškopības nozeres attīstībai uzrakstīšu kaut ko līdzīgu. Cilvēkus laukos piesaistīt nevar ar līdzfinansējuma lielumu vai vieglā pieejamību. Drīzāk šiem te cilvēkiem pašiem vēlme to ņemt, pieteikties, realizēt. Un tādā veidā tas varētu piesaistīt. Kā iedrošināt? Es domāju, ka aizbraucat apskatoties, kā cilvēkiem, kuri to ir izdarījuši, kuri ir to pudu sāls ir apēduši, kuri ir sapratuši, ka bez kaut kādiem sviedriem mēs tomēr nevarēsim neko izdarīt. Tomēr ir jāstrādā, vai nu tas ir fiziski, vai tas ir ar galvu domājošs darbs. Jo šos projekts realizēt, tas nav atkarīgs no tā, cik tu fiziski esi stiprs. Tas ir atkarīgs no tā, cik tu psiholoģiski esi tam gatavs. Tas ir galvenais. Un pirmkārt, lai realizētu projektu, ir jābūt pārliecībai, ka tu to gribi un ka tu to vari. Redzi mērķi, ej uz viņu.